Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojam neveicas tiesvedībā ar bijušajiem darbiniekiem. Rīgas apgabaltiesa šodien nolēma, ka bijusī Korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja darbiniece Ilze Draviniece ir jāatjauno amatā. Turklāt amatā jāatjauno arī bijusī biroja priekšnieka vietniece Juta Strīķe. Tomēr knap to negatavojas darīt un turpinās tiesāties. Stāstu Madara Līcīte. Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs šodien saņēmis dubult zaudējumu. Augstākās tiesas civillietu departaments atstāja spēkā bijušās biroja priekšnieka vietnieces Jutas Strīķes prasību par atjaunošanu amatā. Savukārt Rīgas apgabalties apmierināja bijušās biroja juridiskās un personāla vadības nodaļas vadītājs Ilzes Draviniecas prasību un arī viņu lika atjaunot amatā. Birojā skaidro, ka Strīķi jau ir atjaunot, tiesa gan ne biroja vadītāja vietnieces amatā, savukārt Draviniecei amats tikšot piemeklēts. Viņa ir atjaunojama amatā, taču tiesa nav norādījusi kādā amatā, jo iepriekšējais Draviniecas kundzes amats ir likvidēts. Un tiesa ir uzlikusi par pienākumu Draviniecas kundzei izmaksāt 1000 latus. Nu, līdz ko mēs Draviniecas kundzes sastapsim un iegūsim no viņas konta numurus, mēs šos 1000 latus viņai pārskaitīsim. Savukārt par atjaunošanu amatā mēs visticamāk lemsim, ko mēs varam pie šiem te apstākļiem viņai piedāvāt, ņemot vērā to, ka Draviniecas kundzei nav pielaidis valsts noslēpumam. Rīgas augabaltiesa nolēmus par labu Draviniecei piedzīt vidējo izpeļņu 24 tūkstoši eiro apmērā. Viņa pati pēc gadu un 3 mēnešu piespiedu prombūtnes plāno jau rīt doties uz darbu. Mans amats arī ir mērtiecīgi likvidēts uz šo brīdi, lai es nevarētu atgriezties iepriekšējā amatā. Un arī līdšanajās darbības no Sračēna puses liecina par to, ka viņš nav mainījis ne savas darbības, ne nodomas tādas, kāda viņam bija gadu atpakaļ. Arī šobrīd viņš turpina tāpat darboties un neviens jau viņam to netraucē darīt. Tā kā es nezinu, kas būtu tas, kas ļautu viņam mainīt kaut kā savu darbību. Jurču uzsver, ka tiesā vērtējot sūdzības par atlaišanu no darba, vajadzētu vadīties nevis pēc darba likuma, bet gan speciālā likuma par knapu prasībām. Jo šobrīd biroja tiesvedība ar bijušajiem darbiniekiem varētu izmaksāt ap 40 tūkstošiem nodokļu maksātāju naudas. Taču tiesvedības tikšot turpinātas. Līdz šinējā tiesu pieredze rāda, ka neviens pārkāpums pēc būtības netiek vērtēts, tiek vērtēta faktiski procesuālā puse, kas īsti nav atbilstoši ne likuma garam, ne burtam. Jo pārvaldes amata personai tomēr būtiskākais tas ir tas, ko viņa dara un kādu labumu viņa dod sabiedrībai ar savu darbu. Nevis tas, vai darba devējs ir pienācīgi procesuāli noformējis un fiksējis viņas pārkāpumu. Premjera lēma ļoti straujumu jau pirmajā darba dienā pēc svētkiem, plānot tikties ar ģenerālu prokuroru, lai pārunātu birojā notiekošo. Savukārt Draviniecas tiesas ceļā no knap prasīs vēl kompensāciju arī par morālo kaitējumu. Madara Līcīte, Alvis Balodis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.